Šobrīd gleznotājs Andris Eglītis Kuldīgā vada nodarbības topošajiem māksliniekiem no Latvijas Mākslas akadēmijas, kas te ieradušies gadskārtējā vasaras plenērā. Paralēli atklāta arī viņa izstāde Pāreja. Pirmās idejas šim ciklam tapušas jau pērnā gada rudenī, bet aktīvākais darbs bijis pēdējā mēneša laikā. Autors atzīst, tā reizē ir gan krāsu Pāreja, gan plakne, gan telpa, gan realitāte, gan abstrakcija. Man interesē tā lietu divējādajā vietā. Daudzējādā daba, ka vienlaicīgi viņi kaut kas, nu, kad teiksim, tā glēzna ir vienkārši krāsa uz audekla, tad tā ir abstrakta forma un tad tās ir varbūt debesis. Tā ir tā pārēja visu laiku no kaut kāda viena uztveres veida un viena izpratnes vai sapratnes stāvokļa uz citu, un to es kaut kā gribēju dabūt šajos darbos iekšā. Īstenībā kaut kā laikam man visas tā darbošanās notiek kaut kādā apveidīgi un spirāluveidīgi, un ik pa laikam pie kaut kādām lietām nākās atkal atgriezties. Un tās devesis jau man diezgan sen interesē. Kaut kā viena no pirmajām lielajām izstādēm saucās Zem debesu jumu, kur arī bija liela nozīme debesīm, un tajā laikā es tur ar viņām cīnījos savu prasmi un saprāta līmenī. Un tad pa vidu viss kaut kas ir noticis, bet nu, kaut kā vienmēr es skatos uz tām debesīm. Un kaut kas tur man neliek miera. Andris Eglītis ir studējis glezniecību Latvijā, Krievijā un Beļģijā. Izstādēs viņš aktīvi piedalās no 2000. Gada. Personāli izstādes bijušas Rīgā, Antverpenē, Berlīnē un citvieti. 2013. Gadā Andris Eglītis kļuva par Purvīšu balvas laureātu, bet pērn kopā ar Katrīnu Neiburgu pārstāvēja Latvijas starptautiskajā Venēcijas bienālē. Tā kā gleznotājs iesaistījies Kuldīgas mākslinieku rezidentes projektos, tad jaunākā izstāde apskatāma tieši te. Kuldīgā. Šeit runa par to tīrību, tādu savā ziņā par sterilitāti visā. Tā pašā laikā, ja sākotnēji ir tā sajūta, ka nekā nav, un ir iespējams arī pilnīgi tā, ka kāds darbs noteikti neuzmanā, bet kāds no viņiem noteikti to dara. Tas darbs vai nu patver vai nē, bet ja viņš patver, tad viņš ievelk sevi un tad liek skatītājiem domāt par šīm pārējais. Izstāde Kuldīgas mākslinieku rezidences galerijā būs apskatām līdz 3. jūlijam. Ieva Benefelda, Alans Pešavits, Skrundas televīzija.